Šur tur Berlīnē uz ielām vēl redzami Eiropas parlamenta vēlēšana plakāti. Daudziem izdarot izvēles svarīgi jautājumi bija imigrācija, iekšējā drošība, ekonomiskie un sociālie jautājumi, liecina aptaujas. Arī radikālāk noskaņotu labēju vai kreisu spēku nostiprināšanās. The rising power of the extremist right. Labējo ekstrēmistu spēku pieaugums ir svarīgs jautājums pēc vēlēšanām. Manuprāt, mums tas ir jāapstādina. In my personal opinion, we have to stop that. Migration has to be managed. If we don't Migrācija ir jākontrolē. Ja mēs nekontrolēsim migrāciju, ja mums nebūs koncepcijas, tad citi cilvēki kontrolēs migrāciju, un tā tam nevajadzētu būt. Cerams, ka Eiropa tagad vadīs centriski spēki, un labējiem spārnam nebūs pārāk daudz ietekmes. Bet kopumā jāpanāk, lai Eiropa un Eiropas ideja atkal kļūtu pievilcīga. We have really bad influences from the right side and from the left side. Mums ir ļoti sliktas ietekmes gan no labā, gan kreisā spārna puses. Man tas nepatīk. Arī vide ir ļoti svarīga. Un atbalstīt Ukrainu. Putins man nepavisam nepatīk. I don't like Putin. Kanclera Olafa Šolsa sociāldemokrātiem ar 14% vājākais rezultāts vēsturē vietas zaudēja arī koalīcijas partneri – Zaļie un Brīvie demokrāti. Visvairāk balsu galvenajai opozīcijas partijai Kristīgajiem demokrātiem – 30%, līdzīgi kā iepriekšējās vēlēšanās. Bet otrajā vietā Euroskeptiskā pretimigrācijas partija Alternatīva Vācijai ar 16% prokremliski noskaņota. Tāpat radikāli kreisie, kuriem arī vērā ņemami panākumi. Un Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultāti radījuši viļņošanos arī Vācijas parlamentā un iekšpolitikā. Bijuši aicinājumi Šolcam atkāpties un rīkot pirmstermiņu vēlēšanas, norāda Vācijas domnīcas Eiropas ārlietu padomu pētnieks. Taču šāda iespēja pat labam netiek nopietni izskatīta. I think the center is strong, it is holding, but it is Domāju, ka centrs ir gan spēcīgs. Tas turas, bet kļūst arvien trauslāks. Centriskajām partijām ļoti jāpiedomā, kā veidot konstruktīvu politisko domstarpību risināšanas procesu. Tādu, kurā strīdi notiek cieņpilni, nenoliedzot otras puses pozīcijas cilvēcību vai leģitimitāti. Diemžēl pēdējā gada laikā to esam redzējuši, un manuprāt, tas grauj Vācijas un sabiedrības demokrātisko vienprātību. Vēlēšanas notika pēc Covid-pandēmijas un turpinoties Krievijas pilnapmēra iebrukumam Ukrainā, kas atstāja sekas arī uz Vācijas ekonomiku, īpaši enerģētikas sektorā. Šīs Eiropas parlamenta vēlēšanas raksturoja zināms pesimistisks noskaņojums. Domāju, ka pašreizējā koalīcija cer radīt zināmu impulsu nākamo 12 līdz 14 mēnešu laikā. Tā cer, ka Vācijā atgriežoties ekonomikas izaugsmē, ko sākam redzēt, viņiem būs pacēlums uz parlamentu vēlēšanām nākamgad rudenī. Pirms nākamā gada Bundestaga vēlēšanām nākamie pārbaudījumi šoruden atsevišķi federālo zemju vēlēšanas. Bet šajās dienās Vācijā daudzi vairāk uzmanības pievērsuši futbolam. Tagad Vācijā Eiropas čempionāts futbolā, un valdošās partijas cer, ka tas, un ir īpaši Vācijas izlases panākumu gadījumā, uzlabos iedzīvotāju noskaņojumu un līdz ar to arī politiskās attieksmes. Gints Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Vācijas Berlīnai.